Pirms vairākiem gadiem sākas kāds jauns projekts, kas orientēts uz Latvijas kapsētu plānu sastādīšanu un apglabāšanas datu digitalizēšanu. Zīmīgi, ka projekta autori ir jaunieši, kuri izveidoja SIE Semecī. Jo pagājis laiks, kad tika izmantoti reģistrācijas žurnāli, norādot vārdu, uzvārdu, nāves datumu un apbedīšanas vietu, bet teritorijās plānojuma nebija. Šobrīd uzņēmuma centiena rezultātā elektroniskajā formātā ir ievadīta 351 kapsēta Latvijā un Lietuvā. Šogad Semecī uzsākuši darbu Francijā. Daugavpils arī paziņoja par savu nodomu digitalizēt kapsētas. Pašvaldības labiekārtošanas uzņēmuma vadītājs Jānis Vagalis uzskata, ka kapsētas digitalizācija ir ļoti svarīgs solis. Cilvēkiem nepieciešama informācija par savu tuvo un draugu apglabāšanu. Daugavpils pilsētas kapsētu inventarizācija notiek kopš 2015. Gadā, lai uzskaitītu un iegūtu precīzus datus par to stāvokli. Inventarizācijas procesā veic kapu skaitīšanu, informācijas ievākšanu un uzskaiti. 29. Novembrī Daugavpils ledus hallē norisināsies svētku pasākums, kad sveltīts šīs sporta iestādes 20. Gadadienai. Svētki sāksies pulksten 16:30 ar daļslīdošanas skolas audzēkņu uzstāšanos. Pēc tam savas prasmes parādīs jaunie hokejisti. Pulksten 5:00 vakarā paredzēta draudzīga spēle starp Daugavpils izlasi un komandu Dinaburga. Bet pulksten 19:00 visi ieinteresenti varēs doties slīdot. 29. Novembrī pulksten 17:00 Poļu kultūras centrs Varšavas ielā 30 aicina uz tradicionālajiem Zemesvētku zīlēšanām Andžejkām. Šie svētki sevī ietver senas tradīcijas un mūsdienīgus jaunvedumus, kas ļauj šim notikumam būt interesantam mūsdienu jauniešiem. No šī gada augusta beigām Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmumam parādījās mobilā aplikācijā. Strādāt ar viņu ir ļoti vienkārši. Viettālruņu īpašniekiem ar Android operētēju sistēmu pietiek iegriezties Play Marketā, atrast aplikāciju un bez maksas lejupielādēt to savā tālrunī. Lejupielādē un instalēšana neprasīs ilgu laiku, runēja par 2-3 minūtēm. Izmantot šo aplikāciju vienkārši. Ir jāpierakstās un jāievada sava informācija, proti e-pasta adrese un parole. Tad jau parādās galvenais loks. Galvenā piedāvātā funkcija ir iespēja nodot skaitītāju rādītājus. 26. Novembrī bija pēdējā diena, kad cilvēki, kuri vēlās pārdot uzņēmumam Daugavpils satiksme divus jau lietotus autobusus, varēja iesniegt savus piedāvājumus. Iepirkums noslēdzās bez rezultātā, nebija pretendentu. Tas bija jau otrs uzņēmuma vadības mēģinājums iegādāties pilsētas autobusus. Pirmajā reizē oktobrī iepirkums arī bija neveiksmīgs. Aizvadītajā nedēļā notika pirmā darba sanāksme par inženieru arsenāla restaurācijas būvdarbu iztenošanu cietoksnī. Tuvākajā laikā tiks saņemta būvatļauja un darbi objektā Imperatora ielā 8 varēs sākties. Viens no cietokšņa nozīmīgākajiem un lielākajiem objektiem, kas pašlaik ir visai bēdīgā tehniskā stāvoklī, tiks atjaunots, un tajā izveidos Daugavpils tehnikas un industriālā dizaina muzeju inženieru arsenāls. Iecerēts, ka tehnikas muzejs tiks izveidots nepilnu 2 gadu laikā kopš būvdarbu uzsākšanas. Daugavpils pašvaldībai ir arī vairākas ieceres attiecībā uz iekonservējamo korpusu attīstības iespējām. Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arotbiedrība 28. Novembrī 4. pulksten 11. veica kārtējo protesta akciju pie Saeimas. Pēc tam Centrālajai vēlēšanu komisijai tiks nosūtīts ierosinājums veikt referendumu par 13. Saeimas atlaišanu. 21. Novembrī Latvijas ārstu biedrības, Latvijas jauno ārstu asociācijas, Latviešu medmāsu asociācijas, Latvijas ģimeņu ārstu asociācijas un Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas pārstāvji izteica savu atbalstu gaidamajai protesta akcijai. Atbalstu arī apstiprināja Latvijas medicīnas darbinieku un veselības aprūpes darbinieku arotbiedrība. Valsts ieņemumu dienesta darbinieki novērša noziedzīgas grupējuma darbību, kas nodarbojas ar noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizāciju. Pēc iepriekšējiem datiem valstī nodarīto zaudējumu summa ir lielāka par 480 000 eiro.
Oktobrī tika veiktas krātīšanas, kuras noskaidrots, ka laika posmā no 2015. Gadā janvāra līdz 2019. Gadā oktobrim uzņēmums, kas strādā medicīnas jomā, iespējams ir saņēmis ienākumus, kas nav norādīti grāmatvedībā un nav maksājuši par tiem nodokļus. Tad šie līdzekļi iespējams ir legalizēti. Izmeklēšana ir pamats uzskatīt, ka šie līdzekļi ir izmantoti algu izmaksai aploksnēs.